Mani sauc Inese Bērs. Es esmu no Latvijas, kas ir ļoti maza valsts. Šī ir mana pirmā vizīte Jeruzalemē. Man ļoti patīk Jeruzalēma viena iemesla dēļ, jo šeit var vienkopus īsā laikā aplūkot trīs lielas reliģijas un nācijas sajaukumu, kā tas tiek sadzīvots kopā. Jūs ieraudzīsiet raudu mūri, kas ir svētākā vieta judisma reliģijā. Jūs ieraudzīsiet musulmaņu vietu, kas ir trešā svētākā vieta aiz Mekas un Medinas Saudu Arābijā. Un tepat blakus jūs ieraudzīsiet arī pašu svētāko vietu kristiešiem, kas ir baznīca, kurā Kristus gāja savu pēdējo ciešanu ceļu.